Man ir ļoti liels gandarījums šodien būt pie jums Eiropas komisijas pārstāvniecībā, jo man jāsaka, ka mums ar Eiropas komisijas pārstāvniecību un ar vadītāju Ivetu Šulcu kundzi ir ārkārtīgi laba sadarbība, jo mēs saprotamies no pusvārda. Bieži dzīvē, jūs arī savā dzīves ceļā redzēsiet, ir cilvēki, ar kuriem ļoti grūti panākt sapratni, vienošanos un kur nu vēl darbības rezultāti. Šeit Eiropas komisijas pārstāvniecībā mēs vienmēr saprotamies no pusvārda, tādēļ mums arī diezgan raiti un labi un rezultatīvi tās mūsu kopdarbības notiek. Manuprāt, šodien Eiropas pavasara projekta tādā kārtējā noslēguma laikam dienā, kaut gan laikam noslēgums un starts ir vienlaicīgi, jo tur, kur iesaisties ar sirdi un kur grib daudz ko uzzināt, tas process jau nebeidzas. Vienmēr aktīvāk vai mazāk aktīvi te esi iesaistījies. Un es gribēju šodien jums teikt, ka ir ļoti dažādi cilvēki uz pasaules, arī jūs esat paspējuši to iepazīt arī savā pieredzē. Ir cilvēki, kas cenšas izzināt pasauli no grāmatām. Ir cilvēki, kas cenšas izzināt pasauli, klausoties, ko citi stāsta par pasauli. Bet ir cilvēki, kas cenšas darīt un iekļauties paši. Un es saprotu, ka šodien šeit Eiropas pavasara projektā ir tie cilvēki, kas noteikti grib darīt paši, grib atrast sev sabiedrotos, tos ar ko sadarboties. Un, manuprāt, tie ir lieli ieguvējušie cilvēki, kas, protams, lasa grāmatas, dzird arī citus cilvēkus, tas ir nenoliedzami šodien obligāts nosacījums, bet jūs cenšaties izzināt paši, pie kam iesaistoties šajā Eiropas pavasara projektā, jūsu priekšrocība ir tā, ka jūs nevien uzzināt par to, kādi ir kā dzīvo citās valstīs, ko dara jūsu vecuma jaunieši citās valstīs, kas viņiem ir interesanti, par ko viņi domā, kādu viņi redz nākotni, bet jums ir iespēja arī stāstīt par sevi. Lai mēs kā neliela, bet manuprāt ārkārtīgi kultūras bagāta, cilvēku prātu, zināšanu bagāta valsts, lai mēs varētu arī parādīt, ar ko mēs varam būt interesanti. Un faktiski mums vienīgais, ar ko mēs esam interesanti, tie ir mūsu cilvēki. Cilvēki, kas prot skaisti dziedāt, kas prot lieliski dejot, to mums parāda gatavošanās skolu jaunas dziesmu un deju svētkiem. Izrādās, ka ja lielajiem dziesmu svētkiem estrādes ietilpība ir pietiekoša, tad skolēm estrāde ir par maz, jo mums ir ārkārtīgi daudz kolektīvu, kas ir palikuši ārpus iespējas dziedāt. Tad mums ir ko rādīt. Ne tikai Eiropas Savienībai, visai plašai pasaulei. Un es ļoti ceru, ka tā pieredze, ko jūs iegūstat šajā projektā, un noteikti jūs vēl dažādos, vai tie, kas parasti cilvēki, tie, kas meklē iespējas, viņi atrod iespējas, un jūs noteikti esat vēl iesaistīti daudzos projektos, ka tas jums, šī pieredze, jums dzīves, gan dzīves ceļa izvēlē, gan dzīves ceļa izveidē, ļoti, ļoti daudz ko nozīmēs, ko jūs sapratīsiet pēc daudziem gadiem. Un es vien gribu izmantot iespēju, lai pateikt ļoti lielu paldies jūsu skolotājiem, kas jūs ir pavirzījuši šo interesi un rosinājuši šo interesi. Un, protams, ļoti lielu paldies Eiropas komisijai, Eiropas komisijas pārstāvniecībai par dotajām iespējām. Šodien jums ir tāda ļoti piesātināta diena. Jums būs vairākas tikšanās, jums būs diezgan liels izaicinājums, es saprotu, meklēt, atrast, uzvarēt, pieteikt sevi, lai jums izdodas viss šīs aktivitātes, lai jums ir jauka šodienas pieredze, lai jums ir ko stāstīt atgriežoties mājās, lai nākamajā šī projekta noslēguma posmā nākošgad mēs varētu jau ierindoties nevis tikai 40 pāris skolām projekta daļa, bet lai mēs būtu es nezinu, vai mēs varam likt 10 reizes vairāk, bet varbūt 2 reizes vairāk divas reizes vairāk skolēnu līdzdalības un aktivitātes, protams, mēs noteikti varētu tādu mērķi izvirzīt, jo ja nav mērķa, tas ir tāpat kā kuģi kapteinim. Ja nezinu, kur kuģim jādodās, tad stūrē, kā grib iet pa viļņiem. Tāpēc mērķis vienmēr ir vajadzīgs, lai jums arī šīs dienas pieredze palīdz precizēt savu tuvāko darbību mērķi. Un tā kā skola ir beigusies, un tā kā skolēni atzinās, ka ar mācībām ir apmierināti, ar sekmēm ir apmierināti, tad es jums vēlu arī ļoti labu atpūtu, un es pieņemu, ka ar lielu daļu no jums mēs tiksimies noteikti skolēnu dziesmu un deju svētkiem. Un arī ar jums, Šulcu kundze, jums izmantosim iespēju uzaicināt jūsu šīs svētkiem. Paldies jums liels!
Labdien, labdien, Eiropas mājā. Sakiet, cik daudz no jums piedalīsies deju un dziesmu svētkos? Paceliet rokas, parādiet. Jā. Vairāk, vairāk, un cik vairāk gribētu piedalīties? Nu, tas ir tas, ko es saku. Tas ir vismaz divas reizes, bet reizes četras. Jā. Tā ir ziņa. Ja paskatās uz Eiropas pavasara projektu, tad Eiropas Savienībā šo projektu jau īsteno skolas vismaz gadus astoņus. Latvija ir pievienojusies šim projektam pēdējos 6 gadus, un kāpēc 6? 2004. Gads ir gads, kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā. Tieši tā, un šodiena jums ir tāda forša, raiba, intensīva un arī prāta asināšanas diena. Jums būs gara stafete, kad tiks uzdoti gudri jautājumi un prasītas gudras atbildes. Es droši vien sākumā uzdošu tādus pāris vienkāršus jautājumus, lai jūs drusciņi jau iespringtu un sāktu gatavoties konkursiem. Cik Eiropas Savienībā ir dalībvalstis? Nu, cik Eiropas Savienībā ir dalībvalstis? 26. Kurš dod vairāk? Eiropas Savienībā mēs esam 27 Eiropas valsts. Kā sauc Eiropas Savienības galvaspilsētu? Pareizā atbilde, kā sauc Eiropas Savienības galvaspilsētu? Vai Eiropas Savienībā ir galvaspilsēta? Nav. Eiropas Savienībā ir cik galvaspilsētas? Ir 27 valstis, 27 galvaspilsētas, un Brisele pilda tikai administrācijai. Brisele pēc būtības ir vieta, kur 27 valstu reizēm izglītības ministri, ministru prezidenti, finanšu ministri satiekās, lai lemtu par to, kādu Eiropas Savienību veidot nākotnē. Tātad, kas ir Eiropas Savienības galvaspilsēta? Nav tādas. Cik gadi ir Latvijai Eiropas Savienībā? Cik ilgi esam Eiropas Savienībā? Yes, tā ir ļoti precīza un skaidra atbilde. Pēc būtības, es vienmēr saku, ka tieši 6 gadus Latvija ir arī Eiropā, lai gan bieži mēs dzirdam un savā starpā runājam, ai kā gribētos aizbraukt uz Eiropu un it kā nepamanam, ka Latvija ir tepat Eiropā. Eiropa ir Latvijā un Latvija ir Eiropā. Šī Eiropas māja pēc būtības ir tāds skaists simbols tam, ka Eiropa ir arī sava vietiņa, mums ir sava vietiņa, kur ienākt fiziski šajā Eiropas mājā. Jums šodien būs iespēja pastaigāt pa telpām, apskatīties mūsu istabas un tas, ko mēs jums piedāvājam. Šis Eiropas pavasaris zināmā mērā ir projekts, kas jums piedāvā uzzināt jaunas zināšanas. Bieži vien dažādi jocīgi stereotipi par to, ka Eiropa ir viena galvaspilsēta, par to, ka Eiropa pateiks labāk, kādas ekonomikas nozares attīstīt, balstās uz to, ka nav zināšanas, par to, kā funkcionē šīs 27 valstis, un lēmumus nepieņem Brisele. Lēmumus pieņem Briselē, kur sabrauc šie 27 vai nu lauksaimniecības ministri, vai nu ministru prezidentu un vienojās, kādu Eiropu, kādu politiku mēs gribam veidot nākotnē. Pamanījāt tagad, ka ir sākusies aktīva diskusija par vienu no Latvijai ļoti svarīgām politikas nozarēm. Es vienmēr saku, ka 740 tūkstoši Latvijas cilvēki dzīvo laukos, tad tā nozīmīgā nozara ir, jo pateicu priekšā, lauksaimniecība. Tātad tā ir nozara atkal, kur jūs varat piedalīties ar savu viedokli un teikt, vai jūs domājat, ka nākotne ir mazām saimniecībām vai lielām saimniecībām, vai jūs domājat, ka zaļā lauksaimniecība ir vairāk vajadzīga vai tā ir intensīvā lauksaimniecība. Es tikai parādu to, cik nopietni sabiedrība var piedalīties politikas procesos. Līdz ar to mans vēlējums šodien būt dinamiskiem, jums ir nu, traka diena. Jums ir ļoti intensīva diena, daudz prāta asināšanas, daudz dažādu apmeklējumu. Baudiet šo dienu Rīgā un nesiet Eiropu līdzi no šīs mājas uz jūsu pilsētiņām, uz jūsu skolām, lai jums skaista nākotne Latvijā un lai Latvijai skaista nākotne Eiropā. Paldies! Paldies.